Par dzelzceļu runājot. Mums bija tāds, vēl šajā 7 gadu budžetā ir mans cīņu objekts ātrvilciens, kas varbūt tās taps. Es ļoti ceru, ka taps, jo nauda pilnīgi skaidrs, ka pēc šonedēļas ir. Tas nozīmē, ka līdz 85%, var teikt, tas ir ļoti daudz no šī Rail Baltica ātrvilciena, kas būtu Eiropas ātrums 240 km/h, ka šis vilciena līnija var tapt starp Tallinu, Rīgu, tagad Kaunu, te ir vecāka artērija Viļņi, tiks ietvērt un tālāk uz Varšavu, un tālāk uz Berlīnu un visu citu. Tas nozīmē ko? Tas nozīmē, ka tas pētījums, kas bija pirmais, uz kuru rēķināja šos ātrumus, visas 3 Baltijas valsts no Tallinas līdz Varšavai, līdz Polijas robežai šķērso 4 stundās 10 minūtēs. Tas nozīmē no Rīgas līdz Varšavai arī būtu apmēram 4 stundu ceļš, kas ir pilnīgi cits mērogs. Un tad es domāju, ka lidmašīnas nav vienīgā iespēja kā cilvēku ceļā, vai arī autoceļš, kas ir braukuši. Viņš, protams, Polijā uzlabojās, bet ne tik daudz mūsu pusē, cik tai pusē no Varšavas un Berlīnas pusi. Tur, protams, ir labs savienojums, bet uz mūsu pusi ir kā ir joprojām. Un tas paver mūsu savienojumu ar citu Eiropas infrastruktūras dzelzceļa līniju. Tā ir savādāka dzelzceļa līnija nekā šī, kas ir, teiksim, jums zinām no Ventspils uz Rīgu, kur arī nestrādā pasažieriem. Tie citu platums sliedes ar citiem ātrumiem, jo šīm sliedēm, kas ir tā saucamā cariskās Krievijas platums sliedes, tur nekas ātrs neiet īsti. Nav izdomāts. Tie ātrumi nav salīdzināmi ar to, ko mēs varam izdarīt. Tas nenozīmē, ka mēs jauksim visas vecās pārējās sliedes ārā, tās paliks, bet šīs ātrumvilciens dod pilnīgi citu iespēju. Un tā cīniņa bija ļoti liela. Un atgriežoties par naudu, tie 15%, tātad līdz 85% nākt neatmaksājumi no Eiropas nodokļu maksātājiem, tie 15% paliktu mūsu pusē. Cik tas ir? Tas bija pēc tām pirmām aplēsēm apmēram 250 miljonu eiro, ko nevajag vienā gadā. Tas ir līdz 24. gadam tas plāns, ja mēs viņu nekavējam, tad mēs līdz 24. gadam viņu pilnīgi varam pabeigt visā viņa līnijā. Tas nav ātri, bet tas ir ļoti liels projekts. Un tie 250 miljoni eiro ir īstenībā mazāk nekā tas, ko mēs zaudējam Metalurgā, un tas, ko mēs zaudējam Rail Balticā pēdējā laikā. Zaudēsim. Tātad tas viss ir samērojams arī šādās kategorijās, ka bieži vien saka, priekš kā mums vajag tik dārgi, ja mēs tā parēķinām, ko tas īsti nozīmē, mēs iegūstam ātrvilcienu, vai arī mēs muļājamies ar neskaidras situācijas likteņiem par šiem uzņēmumiem, par kuriem mēs runājam. Es nesaku, ka Rail Baltica ir jāpamet, aviācija ir svarīga lieta, bet ir jābūt arī kaut kādai saprātīgai stratēģijai, pa Liepājas Metalurgu nerunājot. Un jā, un šī tā līnija, kā viņi iet diezgan taisni, viņi tiks pabrīdīti Rīgā vairāk iekšā tā jaunajā, tā sarkanā līnija, par kuru joprojām nekas pasažieriem nav pieejams, kā jūs ziniet. Tikko bija oktobrī Tallinā liels pasākums, kur, teiksim, lobēja šo ceļu Igauņu komisārs Kallas, kas ir transporta komisārs Tallinā rīkot šo pasākumu, tika uztaisīts pasažieru vilciens. No Viļņi tāds kā kādreiz kursēs Vilnius uz Rīgu, un tad otrā dienā no Rīgas uz Tallinu. Un pirmkārt viņš iet nenormāli ilgi, viņš gāja no 5,5 stundas no Viļņas, jo vēl 40 minūtes kabinā ir citu lokomotīvu klāt uz robežu, jo izrādās lietuviešu lokomotīvs, un tas ir mans, teiksim, likumdošanas jautājums nākošā, bet to idiotismu jūs, es domāju, lielīgi saprast, ka ja padomu laikā tās pašas sliedes, tās lokomotīvas varēja kursēt, un es pats esmu braucis savā zinātnes laikā uz Viļņi vairākas reizes, tur stažējos, lai es lietoju šo vilcienu. Viņš bija nakts vilciens, bet tur nekāds lokomotīvs nepārkabinā. Viņš gāja diezgan lēni, bet no Rīgas uz Viļņi varēja aizbraukt ar vienu lokomotīvu, to pašu vilcienu. Tagad tā nevar vajag. Neesmu droši. Respektīvi, lokomotīvs ir jāmaina uz robežu, Lietuvas tas sastāvs paliek, atkabina lokomotīvu, pārliek Latvijas lokomotīvu, kur aizbrauc līdz Igaunijas robežai, kurā vispār tur vēl valkā nekas nenotiek, un tad ir Igauņu lokomotīva un tam līdzīgi. Tā kā prezidents Ilves Igauņu brauc pie Andra Bērziņa, tas bija pirms pavasarī šogad. Viņš nolēma braukt ar vilcienu par to zaļo līniju, lai parādītu, ka tas vispār iespējams. Tad tā jau nevarēja būt, ja viņš būtu ņēmis to lokomotīvu un to sastāvu, kas brauc no Rīgas uz Pēterburgu vai uz Maskavu, tad tas būtu derīgs Igaunijā. Bet viņš nolēma braukt ar Igauņu lokomotīvu, kura nebija droša Latvijas apstākļos. Un to lokomotīvu dzina pirms viņa brauciena un Latvijas teritoriju reāli pārbaudīja, vai viņi apmēram negāžās uz pagriezieniem otrādi.
Tas ir vienkārši tāds absurds, ko mēs esam izdarījuši. Mēs esam arī dzelzceļa jomā tik labi integrēti ar Krieviju joprojām un absolūti nav savienojums starp 3 Baltijas valstīm, nerunājot par kaut ko citu. Ka tas ir tas, kur mēs esam. Un ja es dzirdu atkal slavinājums, ka mēs tūlīt samazināsim ceļu brīdi nevis no 17 stundām, bet iespējams uz 15 stundām Rīga-Maskava līnija, kas pats par sevi ir labi, bet Krievija neko neiegulda savā pusē naudu. Te pašā laikā mēs kaut vai 15 stundu maršrutu uz Berlīnu varētu palaist. Par to nevienam nav. Un ja kāds domā, ka tas atmaksājās, tas Rīgas-Maskavas virziens, viņš tiek dotāts visu laiku no Latvijas dzelzceļa. Viņi to nestāsta, bet tas tā ir. Un ja vienīgais, kad viņš atmaksājās, ir vasaras mēneši. Visā pārējā laikā viņš brauc pustukši un viņš tiek dotāts. Tā kā un uz Jaunogadu, protams, īpaši Krievijas Ziemassvētkiem un tam līdzīgi. Tā kā es domāju, ka mums bieži vien nepasaka visas šīs patiesības, ko mēs zinām. Un te ir pa dzelzceļa pēdējās 2 bildes, ko es parādīšu, un tad es domāju, ka es labāk uz jautājumiem runāšu. Šī karte ir no Krievijas dzelzceļa vadītāja konferences Eiropas parlamentā. Viņš uztaisīja lielu konferenci un arī tādu izstādi, kurā bija bezkaunīgā veidā manā uzpratnē parādīts, ko Krievija domā, kādām dzelzceļa līnijām jābūt savienot ar Eiropu. Un tas virsraksts, angliski es viņu tā patulkošu, viņš saucās kā strādājot kopā ar Eiropas Savienību caur šo Transeiropas tīklu, kurā ir budžeta nauda, tas, ko es minēju tam pašām mūsu Baltiku dzelzceļām. Tas ir tā pati programma, tas TNT. Un te pašā laikā tas nozīmē, ka viņu prāt, Krievijas prāt, to naudu vajadzētu Eiropai lietot citādi, šādām līnijām, kā jūs tur redzat. Tās viss ir dzelzceļa ātru vilcienu līnijas. Šī viena, protams, ir māsīga Pēterburga. Te arī Pēterburga Maskava ir, bet no Rīgas tikai uz Maskavu, no Tallinas līdz Pēterburgai, no Viļņas vispār nekā nav, un te no Varšavas arī uz Maskavu. Un šeit šīs līnijas starp mūsu valstīm pat nav esošās tās, kas tagad ir. Tie ir tāda maza raustīga līnija, kas ir savieno Viļņu un tad caur Daugavpili aiziet uz Pēterburgu projām. Tā ir vienīgā, kas Krievijas kartēs ir, teiksim, šajā lietā. Ko tas nozīmē, ka mums vajadzētu pārskatīt savus plānus un apmēram braukt uz Berlīni nākotnē caur Maskavu, kā es to darīju students, būdams padomu laikā. Uz celtnieku vienību. Tas tiešām tā bija. Mēs braucām ar Rīgas vilcienu tās pašas 11 stundas, es neatceros, cik bija 20, jūs jau arī droši vien esat to. Un tad tur mainīja, tur bija pusdiena, vai es neatceros cik, un tad bija 2 dienas jābrauc uz Berlīnu. Tas ir apmēram šādi, teiksim, piedāvājums, kā Krievija to redz, un to viņi bezkaunīgā veidā faktiski pasniedz Eiropas parlamentā. Es neiedomājos, ka kāds atļautu Eiropas, teiksim, komisāram Kalasam uztaisīt līdzīgu izstādi tikai citām kartēm Krievijas domē. Tas ir tās lietas, ko mums vajadzētu saprast. Un vēl viena karte no šīs izstādes, kur tad mēs īsti esam. Tas labnais, tas, ko viņi būvē tagad, Putins to savienību, tas saucās vienota ekonomiskā telpa un vienota transporta telpa, jo šī bija tāda transporta izstāde. Un tur tā interesantā lieta ir, tas tā sarkanā līnija šitā. Tā ir tas, ko viņi ir iekļāvuši savā teritorijā, kuru bāzējās uz cariskās Krievijas platums viedēm. Viņiem tur bija vēl tādas kartes, kurā rādīja 13. gada kartes, 1913. gada. 100 gadus atpakaļ, kā tas izskatījās, un mēs esam visi tajā pusē tur iekšā. Lai arī mēs esam visi savādāk iekrāsami, kā Eiropas Savienības valsts, jo Somija arī tur tāpatās ir iekšā. Bet, principā, šeit ir tāda maza vienotā ekonomiskā un transporta telpa, kas saucās Eiropas Savienība, tad mēs tur tā pa vidu ar vienu kāju tur, bet, principā, viņi mūs ļoti pieskaita tai otrai telpai. Tā kā es domāju, ka šīs divas kartes cilvēkiem ļauj saprast, kas tad īsti ir tās svarīgās lietas un kas nav. Par nerezidentu naudiņām tikai dažas lietiņas, jo tas ir pa banku sektoru. Varbūt, ka tas jūs maz interesē, bet tas mazliet ir pieklusis, bet tur joprojām ir bažas. Un tā baža bija tā, ka tieši 12. gadā īsu brīdi, gadu pirms Kipras tās krīzes risinājumi, kas bija šogad pavasarī, ļoti daudz naudas ieplūda Latvijā, protams. Un tā sarkanā daļa, tā ir tā nerezidentu nauda, tā ir pamatā Krievijas, caur offshoriem un tam līdzīgi viņi mūsu banku sektorā tuvu pusē. Un tā tendence bija ļoti liela. 13. gadā viņi mazliet pierima, jo tie, kas dabūja ārā to naudu no Kipras, tie dabūja. Un Kipra, kā jūs ziniet, naudas ieguldījumu ziņā mūsu bankās ir lielākais investors.
tad ir arī dažas citas offshore zonas no eksotiskākām vietām. Un kopā ar tām termiņu uzturēšanās atļaujām, kas izpērk šos īpašumus, tas labi strādā. Jo daļa no šīs naudas kreditē bankas, kas ir dažas bankas Latvijā, Aizkrauklis banka, Rietumbanka, Privāta banka, ne jau Svetbankas vai Sebs kreditē. Tik daudz šos te, man liekas, ka vispār viņi nekreditē, viņi šad un tad pārdod kāds no tiem viņu ķīlā palikušiem īpašumiem, bet viņi nekreditē. Un īstenībā tā padomā, ko mēs tad iegūstam, ja trešās valsts pilsonis nopērk īpašumu, dabū uzturēšanās atļauju, viņa nokreditē Latvijas banku, kurā ir ieguldīta nauda, un ja gadījumā kas, tad mums tā banka jāglābj, kā mēs zinām. Un teikt, tas risks, tā nauda ir visa termiņa depozīts, pieprasījuma depozīts. Es atmiņu, tur nav termiņa depozīta, gandrīz ļoti maz daļa, ko tas nozīmē, ka kurš klients var bankai prasīt naudu uzreiz praktiski. Tas nozīmē, ja notiek kaut kāda bēgšana naudas, tad tajā brīdī šī nauda ļoti ātri var aizplūst, vai arī bankai uzraugi prasa stipri lielāks, teiksim, uzkrājums par šo te riskanto naudu. Tas tomēr, manuprāt, nerada visu drošību. Bet šeit tā labā ziņa ir tas, ka Eiropas centrālā banka, es arī vakar lidojām Rimševics, Ilmārs, Latvijas bankas prezidents lidoja, tur bija notiek kārtējā sagatavošanas Frankfurtē, kur atrodas Eiropas centrālā banka. Viņi pārņem ar nākošā gada beigām uzraudzību lielākajās Eiropas bankās no Frankfurtas. Tad tas nenozīmē, ka Rīgā šis finanšu tirgus uzraudzības komisija vairs nestrādās. Bet katrā ziņā viņi strādās pilnīgi citā kompetences līmenī, ar citu daudz darbus viņi darīs tās Frankfurtas vārdā ar mūsu lielākajām bankām, kas ir Svetbanka, Sebbanka un Aizkrauklis banka. Šīs trīs ar nākošā gada 1. novembrī vajadzētu iekļauties šajā uzraudzībā. Un es domāju, tā uzraudzība būs daudz labāka un varēs gulēt daudz mierīgāk gan politiķi, gan nodokļu maksātāji, gan Latvijas bankas prezidents un daudz citu. Es visu cieņu mūsu ekspertiem, bet ja nebūtu Krājbankas gadījums pavisam nesen, tad es uzskatītu, ka viss ir kārtībā, bet tas pierādīja, ka nevar savienot savā starpā informāciju Latviju un Lietuvu, kur bija Šnoras banka un Krājbanka, kā jūs ziniet. Ja nevar apmainīties ar pietiekamu kvalitatīvu informāciju un aizlaist šādu situāciju, kā tas bija ar Krājbanku un Šnoras banku Lietuvā, tad to nevar izdarīt vairs nacionālā līmenī. Tas ir jādara Eiropas līmenī, kas arī pareizi, jo bankām nauda staigā no vienas valsts uz otru. Tur ir, teiksim, Svetbankā ļoti daudz bija Zviedru pensiju fonda naudas, skaidrs, ka Zviedri negribēja viņu pazaudēt, un viss tās ķibās, kas mums bija 8. 9. gadā. Zviedri, protams, arī cieta zaudējumus, bet viņi nesamazināja izmaksājumās pensijas. Mēs bijām spiesti samazināt. Citiem vārdiem var teikt, ka mēs lielā mērā ar savu šo toreizo smago situāciju palīdzējām Zviedriem nesamazināt pensijas. Tās ir tās kopīgās lietas, kas ir diezgan. Un vēl pēdējais par tām bankām, lai var gulēt mierīgi. Tas interesantais, ka tā Frankfurtas centrālā banka, un patās jau ir Rimševics vakar stāstīja lidmašīnā, ka ir izvēlēta jau uzraugs, franču banķieri, kas izskatās ļoti spēcīga, jo pieņem ļoti daudz cilvēks, kas ir eksperti tajā uzraudzības lomā. Viņi šogad, respektīvi nākošais gadu līdz 1. novembrim, kad viņi pārņem šo uzraudzību, veid šīm lielākām bankām kārtīgus testus. Tā ir ļoti daudz grāmatvediskas lietas, un es ļoti ceru, ka mēs, vismaz tās mūsu 3 lielās bankas, kļūs stipri drošākas no tā visa, ka tās prasības būs patiešām nopietnas. Ja kāds arī no tām bankām kritīs, Eiropā tiek taisīts atsevišķs fonds, kas varētu šīm bankām līdzēt ar kapitālu. Jo man tiešām tāds mīļas temats viss tās ir, bet tā vēl viena lieta par 8. gadu. Tas ir ļoti interesants. 2000 par mūsu iestāšanos eiro, un ar to es arī beigšu savu garozīt, kā ieved ziņojumu. To daudz nezinu. 2008. gadā, kad Godmanim bija tas smagais, ap šo laiku novembrī bija tā saimnes sēde, kad mums pietrūka nauda valsts kasē, kad Pareks bruka kopā, bija mēģinājums no Latvijas bankas puses dabūt no Eiropas centrālās bankas, respektīvi tā, kas drukā eiro, dabūt naudu caur Latvijas banku un palīdzēt rekapitalizēt Pareksu. Bez nodokļu maksātāju iesaistīšanas, kā tas bija bez budžeta naudas. Ja? Mums atteica šo naudu, jo nav pienākums dot ne Eirozonas valstīm. Eirozonas valstīm ir ļoti daudz bankām šādu darījumu, kur viņi atdod kaut kādus aktīvus, vērtspapīrus pretī Frankfurtas centrālajai bankai, un viņi dabūna reāli naudā. Tad glābjās ļoti daudz Eirozonas bankas. Tas ir noteikumi, ka Eirozonā šādas šīs bankas atbalsta. Ne Eirozonā var darīt visādi.
Un tā interesantā lieta, ka Latvija atsakot 8. gada nogalē Zviedriem un Dāņiem, kuri arī nav Eirozonā, šādu aizdevumu iedeva ļoti būtisku, vairāk kā 10 miljārdu aizdeva Zviedriem, jo Zviedriem bija milzīgs kritums Baltijas tirgu šīs situācijas, ne tikai Latvijā, bet arī Igaunijā un Lietuvā, jo viņi aizdeva eiro izteiksmē, un mēs zinām, kas mums te notika, un arī tāpat bija līdzīgi Igauniem un Lietuviešiem, bet viņiem aizdeva, un Dāņiem aizdeva, un mums neaizdeva. Tad, ko mēs no tā varētu secināt, ka mūs abižo? Protams, mūs abižo. Bet ko mēs ar to varētu darīt? Mēs nākotnē piesist rāju, aizcirst durvis, pateikt, jūs šitā mēs tad paši. Vai arī mēs iestājamies Eirozonā, un turpmāk mums noteikti šādās līdzīgās situācijās Eiropas centrālajai bankai ir jādod reāls resursi un jāmēģina glābt, teiksim, Pareks, ja viņš būtu dzīves vēl joprojām vai kāds cits. Līdzīgā situācijā, iespējams arī kādreiz jābankrotina, bet pēc konkrētas procedūras. Vai arī, un mēs pie tam varam pateikt, ka mēs sēžam pie galda Rimševics personā pie Eiropā un lemjam, vai dodam Zviedriem vai Dāņiem vai nedodam, kuri nav Eirozonā. Vai arī sēdēt ar viņiem kopā ārpus Eirozonas, gaidīt iespējams nākošo finanšu krīzi un kā mazākie brāļi, jo mēs neesam tik būtiski kā Zviedri vai Dāņi citiem. Mums ir 2 miljoni iedzīvotāji, mums ir salīdzinoši maza ekonomika. Zviedrija neapšaubām ir daudz lielāka ekonomika un arī viņu Zviedru kronu var pārdzīvot šīs nepatikšanas daudz vairāk. Tās ir tās izaicinājums, kas mums politiķiem ir jālēm, bet es uzskatu par savu pienākumu pie iespējas to pateikt arī cilvēkiem. Un cik vienkārši es to varu, jo tās nav vienkārši lietas. Tas mans ļoti garais ievads par ļoti daudzām lietām. Bet es labprāt dzirdētu jūs jautājumus arī, kā es teicu, par Latvijas lietām un ne tikai par Eiropas. Kundze, jūs... Kāpēc jūs neaizstāvējat to, ka jūs esat nacionāla partijas, ka tas neaizstāvē Latvijas, kas balsta par eiro? Es vienkārši par bajās teicu, un tas ir 14 bībeles un 11 bībeles, ja vēl 6000 lapas ir tāds Eiropas cienībā. Iestāšanas mēs jau atdevu savu suverenitāti, atdevu Briselē. Mēs vairs kā valsts nav. Un es teicu, jūs ir, kas sājiet ieksporēs, es jūs Latvijas kaptrēs, jūs ir krikštēni, jūs Latvijas nodevēji. Un tie man vārdi, un tas arī tā būs. Un tur ir par to, kāpēc jūs balsat par to eiro, kāpēc Latvijas nesāv. Es zinu, Latvijas jau par noteikumās ir teikt, ka Latvijas jau vismaz ilgāks pavildu savu laiku, vai ne? Ilgāks. Varbūt Eiropas Savienība izaugo, ne? Un otrs ir, kāpēc vispār tos Latvijas nesaglabā, bet grib iznīcināt, Latvijas ceļš nav. Tā nav nodevība, ne? Jā, es ar tiem skaļiem vārdiem nodevība. Es mēģināju visu šo kartēm un parādīt, cik mēs nevienkāršā situācijā atrodamies. Un domāt, ka mēs esam, mūs visu cienu, mīlu, tur Maskavā visu, ka mums liks mieru un ka mēs tur dzīvosim, kā paši gribēsim. Tas ir vienkārši naivi. Jo jums katru dienu vajag elektrību ieslēgt slēdzīt, jums vajag ieslēgt apkuri un tam līdzīgi. Tās lietas ir ļoti nopietnas un jums jāsaprot, uz kurien jūs varat aizbraukt. Ja tas vien jūs nerada šaubas par to, ka mēs esam pilnīgi neatkarīgi no visiem, kas manuprāt, nav iespējams tāpēc šodienas pasaulē, tad es mēģināšu par naudiņām pateikt. Mums bija gara Nacionālā apvienībā diskusija pagājušajā gadā novembrī, decembrī, kurā mums ļoti dažādi viedokļi bija. Mēs tikāmies vairākos semināros. Mēs aicinājām gan Rimševics, gan Dombrovski, gan arī paši. Es arī ļoti daudz runāju. Es neesmu rožainās uzskatos par eiro nākotni. Tur ir ļoti daudz neskaidrības un var gadīties arī nepatīkamas situācijas. Es negribu teikt, ka tur viss ir rādīt, ka tur droši kuģis, kā Rimševics rāda, tik vienkārši nav. Bet tā pašā laikā, ja es salieku abos svaru kausos, kas būs, ja mēs šī brīdī pateiksim, ka ne, mēs taisam nekādu eiro negribam, paliekam pie lata, un kas būs tad, ja mēs tomēr izmantojam šo iespēju, kā mēs tagad to daram, tad vairāk plus un mazāk risku ir tajā eiro gadījumā nekā lata. Kāpēc? Tāpēc, ka cita lieta, ja mēs būtu 2008. gadā, kad to Pareksu glāba, mēs varējām devalvēt latu pret eiro. Tā bija viena no glābšanās, neatdot daudz parādus Zviedru bankām. Tāda iespēja mums bija, bet tad mēs nerunātu šodien par eiro. Un tad neviens mums arī neuzbāstos. Būtu tāpat kā Polijā, Ungārijā vai Čehijā, kuri nemaz nav gatavi izpildīt tos kritērijus. Bet ja mēs 8. gadā nolēmām turēt stipru latu pret eiro, un lai kas griezām pensijas vai algas reālajā izteiksmē, respektīvi
varēja uztaisīt vienkārši vairāk latus iedot, kas būtu eiro izteiksmē, mazāk nekā to, bet mēs izdarījām citu ceļu. Un tagad, ja mēs 5 gadus pēc šī te piegājiena patīk vai nepatīk to izdarījām, tad tagad, kad durvis ir vaļā uz eiro, pateikt, ka mēs viņus neizmantojam, ir vienkārši stulbi. Tā ir ziņa, ka mēs Latvija kaut kas nav kārtībā. Latvija izvēlās kaut kādu Krievijas ceļu vai kaut kādu citu ceļu. Un, ja jūs domājat, ka Latvijas lats vienmēr ir stabils un ka bija tik droši, un jūs viņu mīlat, tāpēc, ka viņš ir stabils, un es jums varētu pajautāt tādu provocējušu. Vai jūs atceraties brīdi, kad jūs skrējāt, ja jums ir kāds eiro mājās, mainīt eiro uz latiem, lai būtu drošībā? Jūs atceraties tādu gadījumu? Vairākas reizes biju skrējiet uz bankām pēdējos 10 gados. Neviens neatcerās, tāpēc, ka ir vairākas reizes bijuši gadījumi otrādi, kad skrēja latiem mainīt uz eiro, lai nezaudētu. Un tajā brīdī latvietim, tā skaitā, kuram emocionāli patīk pieclatnieks ar visu, vai arī cita naudas vienība ar to, viņš tajā brīdī domā, ka es nezaudēju, un tad viņš skrien mainīt. Un mēs mīlam to latu, tāpēc, ka viņš ir stiprs izturējis. Kāpēc viņš ir bijis stiprs? Tāpēc, ka mēs izvēlējāmies tātad 2008. gadā šo te piesaistes politiku, un Latvijas banka, kura tajā brīdī viņai nebija resursi latu uzturēšanai. Ja mums nebūtu šis starptautiskais aizdevums, lats šodien būtu pilnīgi citā vērtībā. Iespējams zemāk zem eiro. Respektīvi, viens lats būtu 1 eiro vai vēl mazāk. Un vai tad jūs arī uzskatīt, ka mums vajag noteikti to latu? Pavisam varētu. Es domāju, ka tā sajūta būtu stipri savādāk. Bet mēs izvēlējāmies šo ceļu, visu cieņu Rimševicam. Tas bija pretrunīga izvēle, bet ja tas ir izdarīts, tas lēmums tika izdarīts 2008. gadā, tad viņš izdarīja visu, ko vajag izdarīt Latvijas bankas prezidentam, lai par latu būtu stabilitātes sajūta. Bet šodien, ja mēs pasakam šo brīdi, ka mēs neejam latos, tā kā es minēju par šo finanšu krīzi, ja kaut kas notiek ar bankām, tad mums nebūdam eiro. Mēs atkal stāvam ar cepuri kaut kur. Vai mēs stāvam Briselē, Frankfurtē, vai mums jābrauc uz Maskavu, kā Kipras finanšu ministrs stāvēja cepuri, ja jūs atceraties šogad pavasarī, par kalnu. Tās ir divas izvēles šodienas pasaulē. Tā kā es kungs, visu cieņu jums par to, tas, protams, bet es saku, ka īstais nacionālās valsts pazīmes un patriotismu zīme cits ir himna, ir karoks. Tās ir lietas, kas ir nauda. Protams, arī daļai ir, bet vai jūs uzskatāt, ka Soms vai Francūzis nemīl savu valsts, tāpēc, ka viņam ir eiro, ka viņš jūtās zaudējis savu nacionalitāti? Es domāju, ka Somi ir ļoti, ļoti pašcieņas pilni, un tāpatās arī Francūži, kuri vienmēr bijuši to. Tad nauda ir daļa, kas, protams, raksturo valsti, bet tas nav izšķirošais. Jums šodienas pasaulē, kad nauda kursē pa visu pasauli, un jūs viņu varat aizsūtīt ar šādu aparātu, jūs viņu nemaz neredzat. Ja? Un šī brīdī uzskatīt, ka tas ir izšķirošais nacionāls pazīmes simbols, tas vairs nav tā. Tā, man kā vēl jautājums. Sākumā bija prezidents vēlē, bija tas Mons Ulmans, komunists partijas biedrs, bija Aivars Ermans, latviešu patriots un Amerikas, un Verovits. Un šito Verovits, un tā Aivars Ermans ēcerīdalēts. Viņš nacionālists vistiprs, atcerēs bija nolēmuši nacionālists vispār nelaist. Viņi nelaist ēcerī, un ievēla Mons Ulmanu, viņš abēnu viņš tikai no sējuma ārā. Viņš Latviju vēl gribēja glābt. Viņš te brauc riņķī un gribēja arī vēl Ventspilī. Bet klubā bija kāds zvans, esam redzēts, jau nav cik, bet CVC celpās nav cik. Viņš tagad mums naudas varā, nevis demokrātija, tagad mums saka, bet naudas varā. Un lai būtu Latvijas teikšana, mums vajag Tautas bankas dibināts. Saliks valstnieku pilsētu, tagad naudas un Tautas bankas dibināt. Ventspilī, Kuldīga, Causas, Šalipā, visu. Un izjāvas neļauj, un kā jau Krievaši vidam ļauj. Laškola Limāk, Klavents, mums mekrāp, Kracevits, Kargins, mums mekrāp, Laškola Limāk. Un trešais, kas tur skrieč, kas arī mekrāpa, Pauli pakrāpa, Armand Pauli. Un tā viss ir šitā, un Tauta neļauj dibina bankas, un viss spēkas, Tauta neļauj nacionāls vēl var nelaist, tāpēc, ka tas, kā šitas nacionālīs, kas Tautas fronts dibinās, tas, kā šitas Aivars Šteins, kā tas žodž. Kā viņš Tautas fronts dibināja, tagad zvēgņa ordzēņa Armand bija malā, un komunists paņēma vāra. Un pēc balā kopā Gorbanova komisiem, un tādā bija Džauka Bezakārsts, un Maftulēks nav bija valsts un komisijas valdē. Un tāpēc tas Nīls Možēks teicās, mēs runāts, ja te nevis runāts, un mēs nacionālismu visu tekstumu dzērbēšu.
cienījumi mūžnieku vārdi. Un redziet, tāpēc nav rādu, apkārt 600 cilvēku iepaguši pār un Latvijas, un mēs jau iet bojā valsts. Jā, kungs, redziet, es jums par tiem laikiem, mēs to 93. gads, jā, mums tad bija neliela frakcija tajā laikā, Tārzem brīvība, Mārs Vimbats vadīja 93. gada saimā. Bet mēs nebijām noteicošie. Tad brīdī Latvijas ceļš, kā jūs atceraties, bija ievēlēts ar ļoti lielu skaitu. Un īstenībā viņi vienojās ar Zemnieku savienību, kura bija Gunts Ulmans, ka Mejerovicu nodod zināmā mērā. Ja Mejerovics apmainīja pret zemnieku atbalstu Birkau valdībai tajā laikā Latvijas ceļu. Tas bija darījums politiskā ziņā. Un es piekrītu jums, ka tā nebija varbūt labākā zīme, jo es nezinu, cik ilgi vēl varētu būt Mejerovics pildīt šos pienākumus. Viņš bija gados jau, bet kādā ziņā es domāju, ka būtu cita ziņa, tieksim. Un es uzskatu, ka Igauņiem komunistu līdzdalība valdībā 90. gados bija daudz mazāk nekā Latvijā. Bet to mēs varējām izmainīt tikai tad, ja mums būtu vairāk balsu, vismaz tikpat daudz, cik Latvijas ceļam. Es nezinu, kā jūs balsojāt tajos 90. gados, bet Latvijas ceļam bija ļoti daudz balsu. Un viņiem bija dažādi cilvēki iekšā. Viņiem bija gan ārzemju latvieši, ko mēs nevaram uzskatīt, bet bija arī nomenklatūras cilvēki. Un teiksim, Anatolijas Gorbunovs arī cilvēks. Mēs visi tajās krustcelēs esam dažādi, jūs dažādi varat par viņu domāt. Bet skaidrs, ka viņš bija augsts līmeņa humorists, bet viņš bija vajadzīgs Latvijas ceļam un tajā laikā politiski, jo viņš bija populārs sabiedrībā un viņu lika ļoti augstos amatos. Tā tas bija. Ja Latvijas ceļam nebūtu tik daudz balsu iedots, tāda situācija 90. gados varbūt būtu bijusi citādi Latvijā. Bet vai no tā mēs būtu pilnīgi laimīgāki un labāk dzīvojuši, droši vien, ka šis tas būtu tuvāk Igaunijai, es pieņemu varbūt, kas nepārprotami ir labākā situācijā. Es negribu vienmēr salīdzināt tās igauņu labi, jo latvieši slikti, ja nevajag arī tā galīgi nogārt degunu, bet objektīvi ir labākas daudzas lietas. Sakiet, lūdzu, kas ir tās lietas, ko jūs varētu teikt, ka jūs esat tās panācis Latvijas labā? Jā, es uzskatu, ka jūs esat to arī panācis. Tas pats, tas, ka tā nauda ir tajā 7 gadu budžetā un tāda bumba ir Latvijas, Igaunijas un Lietuvas pusē, lai šo projektu realizētu īsti valdības pusē un attīstības ministrija pirmām kārtām, kuri izveido kopuzņēmumu. Rīgā būs šis sēdeklis, kā vidējā valstī. Un skaidrs, ka es domāju, ka tur tas, ko es varēju izdarīt Eiropas parlamenta līmenī, tas nozīmē, ka, protams, es viens nevaru pārbalsot visus. Bet, lai jūs panāktu to balsojumu tādā veidā, jums ir gadiem ilgi jāstrādā. Man, protams, ļoti palīdzēja tas arī manas attiecības ar labā nozīmē ar Igauņu komisāru Kalas, ko es zināju iepriekš bijušais Igauņu premjeras un arī finanšu ministrs. Un arī tāpat ar lietuviešiem, somiem. Jums jāatrod ir personīgas tādas attiecības ļoti labas. Un tas, ko es gribu teikt, tad par to vilcienu es tiešām uzskatu, ka tas mums ir nauda. Es uzskatu arī par savu vienā. Es nesaku, ka es viens to izdarīju, bet es arī biju ļoti aktīvs tajā lietā. Un tā būtiskā lieta, ko es jums varētu pateikt par Eiropas parlamentu vēlēm, jums var nepatikt dzīle vai kaut kā citādi, bet nebalsojiet par cilvēkiem, kuriem nav pieredzes valdības darbā. Šos cilvēkus Eiropas parlamentā nevērtē augsti, ja viņi nāk no mazas valsts. Ja no lielas, tad viņi paņem ar spēku citreiz, jo viņiem ļoti daudz deputāti. Vāciešiem, piemēram, vienā konservatīvajā spēkā 49 deputāti Eiropas Tautas partijā. Tas tiešām, tad jūs varat tur tā vēl. Bet ja Latvijā tikai 8 vietas, neizmetiet balsis par cilvēkiem, kuriem nav autoritātes tur. Jo tas, ka mums visi latviešu deputāti ir bijuši valdībā. Godmans ir bijis divreiz premjeras, viņš var patikt vai nepatikt, bet viņš ir ievēro, viņu tur respektē. Tāpat arī, kad es esmu veidis gan uz finanšu ministriju, gan satiksmes ministrijas, mums bija tikšanās ar viesu grupām, viņi visi ierauga, ka tur ir portretu galerijā, konkrētais cilvēks, kas ir deputāts, viņiem tas liekas, tātad cilvēks nav, viņš zina kaut ko no šī jautājuma, par ko viņš ir darbojies. Un šiem cilvēkiem ir lielākas iespējas iekurot autoritāti attiecīgajās komitejās sastrādājoties par dzelzceļu, par ekonomiskām banku lietām, un tad tā situācija ir savādāka. Jo populisti tur ir daži, bet no viņiem nekas nav atkarīgs, viņi sēž pēdējās rindās un viņus neievēro.